apsaka. Un tālāk? Nu, tad ir tālāk, ja šie cilvēki meklējumi. Jo nevar tiešām iznest cilvēku cauri, tas nu, viennozīmīgi. Jā, un vēl tālāk? Nē, nu, un, ja ir citi cilvēki meklējumi, tad kas tajā schēmā notiek? Nu, tad ir cilvēks, kas ir sabiedrībā pieņemams cilvēks, ir jāizvirza. Un viņš arī jāiecēja, ka valsts prezidents jāievēl. Bet es gribētu kaut kā ticēt un cerēt, ka mēs Zatlēru kaut kā varbūt arī vienosimies. Nu, ja ir cits kandidāts, tad ir tas, ko teica Māra Zālīte. Tas ir pirmām kārtām jāņem vērā. Gan par to, kā cilvēks simbolizē vērtības, un tomēr arī pirmām kārtām domājot par valsti. Kā viņš pārstāv valsti gan attiecībā uz sabiedrību, kur neusticās visiem tiem procesiem, kas notiek, un kā cilvēks pārstāv arī valsti starptautiski. Es gribētu vēl es gribētu tiešām pateikt, ka te, man liekas, ir opozīcija zinām taisnību solvīt, ka liela atbilde mūsos iekšā. Mm. Kā mēs šo jautājumu spēsim panākt vienošanos, un tas arī nu, faktiski vairāk vai mazāk to jautājumu izšķies. Es domāju, opozīcija, kas varētu būt lietas, ko nevajadzētu, kam nevajadzētu notikt, un kā viņas var novērst? Nu, es aicinātu vispār tādu skatu punktu mainīt, nevis noraidīt kādu kandidātu un meklēt tās negatīvās lietas, bet sacensties tanīs pozitīvajās, kas katram iespējamam kandidātam varētu būt. Nu, likt, piemēram, galdā tā, ja kaut ko grib nosaukt par kādu citu, kāpēc viņš neder, tad vismaz divas pozitīvas lietas par viņu liecinam, un tad tas skatījums būs savādāk. Šobrīd, man liekas, pamatā tomēr notiek, vai tas bija pat tiesības sargu, vai pat citām lietām, ir pamatā ir tā, kāpēc šis te neder, un tad mūžīgā problēma, kad kurš tad nu ir sliktāks? Ja mums ir iespēja nepieļaut tās kļūdas, ejot, spēlējot godīgu un atklāt spēli, ja, kā arī, teiksim, pozīcijas kolēģi teica, ja. Nu, viņiem ir iespēja vienoties. Viņiem ir iespēja vienoties, vai nu par, nu, Vai nu neatbalstīt. Bet tā nākamā laukuma nebūs. Ja tas nākamais laukums būs vienkārši ķīsels, es atvainojos. Ja? Tas nākamais laukums ir iespējams pēc tam, kad koalīcija nodefinē iekšēju savu viedokli, un tad viņi runā ar opozīciju. Es nezinu par pārējiem partneriem, bet, kā es teicu, ar mūsu balsīm attiecību uz Zatlēru varēs rēķināties. Tas jums ir signāls. Bet, Zalēnkungs, mēs atceramies, ka kritiķu lielais simbols Zaudārs attiecībā uz tālaika koalīciju. Jā. Šobrīd Zaudārs atjaunināts versijas nav izslēdzams. Nav izslēdzams, ja mēs ejam to ceļu, ko es saprotu, gan es, gan Brigmaņkungs, nezinu, Avotiņas kundas viedoklis, viņš vispār tā kā ir izslēdzams, bet Zaudārs tā saucamais, ja, vai tur kā jau es teicu, ka vai tur Vaivrīķi Frēbēgi atceramies, kas ievedas Saeimā. Tas viss radās tāpēc, ka koalīcija, jeb Saeimas vairākums, nespēja vienoties par vienu kandidātu. Nu, piemēram, par Riekstiņu tur toreiz nevienojās, ja, par mūsu kandidātu un tā tālāk. Un te ir līdzīgi, ja nevienosies par šo kandidātu iekšēji, nu tad tā spēle joprojām ir iespējams spēlēt atklāt. Un tad sākās viss tas, ko mēs diskutējam. Tur sabiedrība, politiķi, ja, kā viņi tur formēs, visu to laiku vēl pietiekam daudz. Uzvara jābūt pārliecinošai, un nevar būt ievēlēts prezidents ar minimālu deputātu atbalstu, ja? Tāpēc, ka prezidentam vajadzēs strādāt šo parlamentu ļoti ilgi, un tas ne tikai cīnīgas uzrunas, bet tas ir darbs gandrīz katru pusgadu, gan kad viņš gatavo savus pieņemsim priešlikumus parlamentam, vai kad viņš mēģina uzzināt mūsu viedokli. Tāpēc, ka mums ar šo cilvēku, nākošu prezidentu, vajadzēs tikties biežāk. Un to, ko darīja Zatars, tas bija labi. Bet vienīgais, ko viņš nedzirdēja, to, ko mēs sakam, tāpēc, ka viņš nejūtās atkarīgs no mūsu balsīm, tāpēc, ka viņš zināja, ka mēs neatbalstījām viņu. Un es ļoti gribu, lai nākošais prezidents zinātu, ka viņam ir tāda saskaņa frakcija, un lai viņš būtu arī nu, ar tādu nu, lielāku un vairāku ar mūsu respektu. Tāpēc, ka ļoti bieži mēs bijām uz pareizu ceļu. Lai cieni, jā, 29 deputāti, tas ir ļoti liels deputātu skaits. Liksim punktu. Paldies par šo sarunu. Vēl, protams, sākoties tikai tam nu, maratonam gan nē, bet gan es pieņemu, ka varbūt asiem pagriezieniem paredzamiem pāris mēnešiem. Lai nu būtu tik skaisti, kā viens otrs šitien runā, zinot to, kā praksa notiek vai ne, un visi te vai daži te pasmīna. Skatītāji jums ir iedevuši pārliecinošu otrās aptaujas verdiktu, ka viņi jūt, ka viņos neklausās, un man skat, tas ir tas jautājums, ko man gribas noslēgt, ka tas, kas nav bijis līdz šim Latvijas tai praksē, es nepretendēju tikai uz šo studiju, bet debates reāls prezidenta kandidātu debates nav bijušas nu, laicīgas, saulaicīgas, nevis tikai saspiestas pēdējās dažās dienās, un tas ir droši vien, ka lielā un primārā mērā tomēr atkarīgs no
no politiķiem. Pēc tam jau no sabiedrības tas ir atkarīgs, cik daudz viņi paprasa. Paldies! Laiks rādīs turpinājums sekos. Šovakar noslēdzam. Paldies par dalību, paldies par uzmanību. Alvakar! Paldies! Alvakar!